Tiek uzskatīts, ka akvareļu glezniecība ir viens no sarežģītākajiem žanriem. Lietuviešu mākslinieks Voldemars Barakauskas labprāt dalās ar savu pieredzi un zināšanām, sākot no papīra izvēles, krāsu daudzveidības, kā arī tehniku dažādības. Strādājot ar akvareli, nepieciešams daudz laika un ilgstošs sagatavošanās laiks. Ir intensīvi jāstrādā, lai būtu jūtama meistarība. Es centos dot impulsu, ka akvarelis ir interesanta tehnika un var mēģināt strādāt ar to. Lai gan daudzi meistarklases dalībnieki iepriekš jau ir strādājuši ar akvareli, mākslinieks iedrošina eksperimentēt. Tā kā strādāju skolā, tad pamēģinu pati un uzdodu bērniem. No viena mākslinieka paņemu kaut ko vienu, no otra vēl ko citu, papildinu ar savām idejām un rodas jauni darbi. Es uzzināju par jaunām krāsām, kuras iepriekš nekad nebija redzējusi un apguvu jaunas paņēmienus. Es ļoti cienu māksliniekus, kuri strādā ar akvarelī. Ļoti interesanti ir pamēģināt eksperimentēt. Īstenībā galvenais ir uzdrošināties. Bet tikmēr daudzi simpozijā dalībnieki gatavojas jau izstādē izkārdami savus mākslas darbus. Cenšos tā kā nekopēt, neskatīties, ko dara citi mākslinieki, bet man ļoti iedvesmo cilvēki, kādi viņi ir. Iedvesmo no dabas, no mežiem, no debesīm. Kā atzīst lietuviešu mākslinieks, pat arī, ja kāds nenodarbojas ar glezniecību, meistarklasēs gūtā zināšanas un pieredze palīdzēs labāk izprast mākslu. Ilze Kišķenko, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.